Re, viss ēters ir te! Un vēl kādu vēstu šokar atkal mēģināsim pārkāpt Eirovīzijas pusfināla robežu. Latvija šogad konkursā pārstāv grupa Citi zēni, kas kļuva par Latvijas televīzijas dziesmu konkursa Supernova 2022 uzvarētājiem. Jā, un tūlīt pēc panorāmas varēsiet arī noskatīties filmu, iepazīstoties ar puišiem tuvāk, bet pirmais pusfināls sāksies Latvijas televīzijā 1:22:00. Un šoreiz arī nevajadzētu kavēt, jo mūsējie dziedās jau ar otro kārtas numuru. Jā, bet kāds noskaņojums citiem zēniem ir pirms atbildīgās uzstāšanās, tūlīt pastāstīs Evalds Dukuls. Kā jau mēs runājuši, esam tā lielākā skatuve, kāda Eiropā, man liekas, vispār ir. Un, nu, zāle ir milzīga, tur ir tā, ka nu, pat es savos divos metros varu tā izbrīnīt skatīties apkārt. Un, cerams, ka vakarā būs pilna zāle ar publiku, cerams. Jo īsti nevar tieši saprast. Tieši tad, kad jūs skatāties rītdien šodien, šī vakara tiešraidi, tieši tajā brīdī paskatieties, Roberts saka, pat viņa divos metros tā skatuve liekas liela, ja? Tieši šo mazgājies. Jā, kas nozīmē, ka mēs pēc tam sēdēsim green roomā un māsim jums, sūtīsim sveicienus. Mums ir, man liekas, lielākais iespējamais Latvijas karogs. Aiz tā, kas ir Rīgā uz AB dambi, jā. Jā. Un, jā. Starp citu, vakardien bija ļoti, man liekas, mums pat bija visvairāk karogi. Nē, Ukrainē bija visvairāk karogi. Protams, jā, bet mums bija vakardien, mēs saskaitījām, ka 4 zāle. Zāle bija pustukša, bet bija 4 karogi. Tas bija ļoti iepriecinoši. Un vēl bija 5. Austrijas, bet to mēs arī varētu pieskaitīt, jo nu principā, nu liela atšķirība nav, jā. Vienu reizi mums privārtījos jau sajauca, jā, iedeva Austrijas karogs, bet tas ir saprotams. Nu, mēs esam pieraduši, mums arī lika tad, kad preses šajā konferencē mums iedeva mikrofonu, saka, teica, intervējiet paši sevi, un tad mēs sev pieteicām arī kā Austrijas pārstāvis. Lai nedaudz pajauk galvas vietējiem, pajaukot tās kaut kā, jā. Jau mazāk nekā pēc 2 stundām sāksies Eirovīzijas pirmā pusfināla tiešraidē. Mūsu pārstāvju, grupa Citi zēni, uzstāsies ar otro kārtas numuru. Latvija par viņam balsot nevarēs. Bet pēc bukmēkru prognozēm mēs šobrīd atrodamies 9. vietā un līdz ar to kvalificējamies finālā. Cerēsim un ticēsim, turēsim īkšķus par to, lai tā arī notiktu. Evalds Dukuls, Jānis Verdins, Latvijas televīzija no Turīnas, Itālija.